Re, viss ēters ir te! Cilvēku portreti mākslinieka Rituma Ivanova uzmanības centrā ir jau vairāk nekā 20 gadu. Viņam bijis arī tas gods ar diviem Latvijas valsts prezidenta portretiem papildināt gleznu galeriju Rīgas pilī. Šoreiz mākslinieks radīs īpašu lielformāta darbu sēriju Vērotāja laiks ar 10 Latvijas mākslinieču portretiem. Tie izstādīti mākslas stacijā Dubulta. Es gribēju ar šo izstādi teiksim, pateikt paldies tai vietai, no kurienes nāku. Teiksim, tā ir mana mīlestības izpausme. Katra mākslinieca ir radījusi ļoti interesantu un specifisku pasauli, kas man ir ietekmējis dažādos dzīves posmos, kā, teiksim, Džēma Skulma bērnībā, Māja Tabaka, teiksim, jau skolas laikā, Inta Ruka, teiksim, jau ar Venēcijas bienālēm, Dāca Lielā ar ainavām un virtuozitāti. Patīk, ka šī ir izstāde, kurā var lietot cildinošus vārdus. Skaisti. Ļoti profesionāli, ļoti meistarīgi, un arī cilvēki portretējumie izstādē izskatās nu, tā kā piepacelti, ar tādu attieksmi, ar pietāti. Ja es konceptualizēju šo attieksmi, tad man tās pietrūkst laikmatīgajā mākslā. Es domāju, konceptualisms ir lieliski izdarījis savu darbu, un mēs ļoti brīvi, protam, atrast mākslu, redzēt mākslu, ļoti dažādās situācijās. Un tagad man šķiet, varbūt tajā mākslas attīstībā es jūtu tādu brīdi, ka ir ļoti labi atkal norādīt citā virzienā, un tas būtu šīs profesionālās prasmes. Rituma Ivanova portreti top apstādinot video kadrus un izvēloties tās emocijas, kas viņu visvairāk uzrunā, kur mākslinieces šķiet vispatiesākās. Pirmo reizi viņš vienā portretā savieno divus attēlus, tiek gleznot ar akrilu krāsu, izmantojot porolonu veltnīti. Lielformāta izmēra īpaši pielāgota mākslas stacijai Dubulta, kas ir Eiropā vienīgā profesionālā izstāžu zāle funkcionējušā stacijā. Runājam gan ar žestiem, gan ar mīmiku. Man ir, protams, interesējis pietuvoties tam cilvēkam, viņu ieraudzīt, niansēti. Tālākajā zālē izstādīta Rituma Ivanova pašportretu sērija. Šo svētdienu būs iespēja izstaigāt izstādi kopā ar pašu mākslinieku un izstādes kuratori. Taneta Lesīte un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.